Re! Viss ēters ir te! Bīstam ceļoties ūdens līmenim Daugavā un parādoties plaisām pilsētas aizsargdambī, sestdien glābšanas dienas secināja evakuēties Daugavas abos krastos dzīvojošos jēkapiliešus, norādot, ja vižņu masa iegāstos pilsētā strauji, evakuācija varētu kļūt neiespējama. Tajātais, ka ūdens līmenis šorīt ir krities par aptuveni 2 cm stundā un 5:00 no rīta tas sasniedza 8,24 metrus virs nulles atzīmes. Tas ir par aptuveni 70 cm mazāk nekā maksimums sestdienas rītā. Jā, bet par to, kā norisinās iedzīvotāju evakuācijas drošākām vietām un kādus vēl darbus pašlaik veic glābšanas dienests, vaicāsim tā operatīvās vadības pārvaldes priekšniekam Kristapam Kolbergam. Labrīt! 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 Sakiet, lūdzu, cik plaša tad ir glābšanas dienesta spēku mobilizācija Jēkabpilī? Cik lielā skaitā esat tur, tā teikt, trauksmes gatavībā un darbu gatavībā? Jā, nu kopumā tad mums ir pārdislocēti divi plūdu konteineri no Jēkabpils un Daugavpils, kas šobrīd jau atrodas Jēkabpilī un ir gatavībā. Tad ikdienas režīmā mums katru dienu arī no tuvākajiem posteņiem tiek cilvēki mobilizēti, lai būtu arī gatavībā. Un jā, nu teiksim tā, tā situācija ir mainīga, un mēs, protams, pielāgojamies šai situācijai, tāpat kā, piemēram, vakar bija plānots apsakot teritorijas ar valsts robežsardzes dronu palīdzību, bet, diemžēl, laikapstākļu, teiksim tā, šo te negatīvo laikapstākļu dēļ nebija šis iespējams izdarīts. Tāpēc mēs katru dienu pielāgojamies šai situācijai, ņemot vērā, kādi tad ir gan meteoroloģiskie laikapstākļi, gan situācija uz vietas. Kas vispār ir tie darbi? Jo skaidrs, ka ir vairākas tādas darbu grupas, darbu sfēras noteikti, kur glābēja palīdzība ir noderīga un nepieciešama. Kādos darbos Jēkabpilī kopumā glābēja iesaistās? Tātad, nu, galvenais, protams, ir pēc vietējo iedzīvotāju zvaniem uz 112, ja nepieciešams veikt evakuācijas vai glābšanas darbus, mēs to turpinam darīt, protams, un izbraucam uz šīm aplūdušajām teritorijām un evakuējam. Tāpat arī vakar viens cilvēks tika evakuēts, līdz ar to kopumā jau evakuēti ir 35 cilvēki no aplūdušajām teritorijām un nogādāti pagaidu izmitināšanas vietā. Protams, arī atbalstam ar tā kā vakar, pieņemsim, bija situācija, kad bija nepieciešams pārvest šīs te gultas, matračas, segas no trešās vidusskolas uz otro vidusskolu. Un arī tur, teiksim, mēs savus cilvēkus iesaistījām, lai nodrošinātu šos te izmitināšanas apstākļus. Nu jā, un arī šī te teritorija apsakošana konstanti veicam lidojums ar droniem, bet, kā jau minēju, vakar tas nebija iespējams, lai arī bija plānots. Veicam monitoringu sadarbībā ar citām iestādēm, sadarbojamies ar pašvaldības iestādēm. Nu, jā, principā daram visu iespējamo, lai atbalstītu pašvaldību tieši šo te civilās aizsardzības jautājumu risināšanā un koordinēšanā. Sakiet par pašu evakuāciju. Kāda ir cilvēka atsaucība sekot jūsu mudinājumiem, aicinājumiem evakuēties, jo mēs ziņojām, ka sestdien tātad šai sarkanajam brīdinājumam parādoties un plaisām dambī un šai bīstamībā jūs mudinājāt visus noplūstošajiem teritorijiem pie Daugavas evakuēties, bet es saprotu, ka daudz tomēr izvēlas palikt savās dzīves vietās. Kā jūs šo kopainu ieskicējat? Nu, jā, lielākoties, protams, cilvēki saprot šo te bīstamību. Jebkurā gadījumā ir cilvēki, kuri ir parakstījuši šo te, nu, teiksim tā, rakstiski ir apliecinājuši savu nevēlēšanos evakuēties. Pārsvarā tas ir dēļ saimniecībām, dēļ iedzīves. Cilvēki tomēr negrib pamest savas mājas un tāpat arī, teiksim, grib pieskatīt paši šīs te savu iedzīvi. Bet, protams, ka jebkurā gadījumā mēs vienmēr esam uz sakariem, ja viņiem būtu nepieciešama šī te pēkšņā palīdzība, viņi saprot to, ka viņi var vērsties pie valsts ugunsdzēsības glābšanas dienestu, un mēs veiksim šīs evakuācijas. Ko tad nozīmē bet kopumā šī... es teiktu, ka... Ko tad nozīmē šī parakstītā veidlā? Es teiktu, ka veidlā? Kopumā iedzīvotāji ir saprot. Es domāju, ko nozīmē šis parakstītais apliecinājums, ņemot vērā, ka jūs tomēr neatsakāt palīdzīgu roku arī situācijā, kad burtiski vai pārnestā nozīmē ūdens smeļas mutē un palīdzība ir vajadzīga. Tad tas ir tā kā pieņemta informācija?
Būtībā, jā, mēs pieņemam informāciju to, ka cilvēki, nu, teiksim, noteiktā vietā viņi atradīsies, viņi atsakās no evakuācijas, bet mēs saprotam ar to, nu, tā, teiksim tā, mēs nevaram arī piespiest, jo piespiedu kārtā evakuāciju veic citos, teiksim, ārkārtas režīmos, ja? Šajā gadījumā, nu, teiksim, mēs mēģinam atrast šo te, ko, nu, teiksim, tā sabalansēto to situāciju, lai arī iedzīvotāji nebūtu, teiksim, tā neapmierināti un ja viņi redz, nu, reiz vēlas palikt pieskatīt savus mājokļus, protams, mēs to neliksim, bet vismaz tad mēs arī zinām, kur šie cilvēki ir, kuras ir tās vietas, kur viņi ir, un, teiksim, savā veidā arī šīs veidlapas būtu kā mums uzskaitas tāda sistēma, lai mēs saprastu, tad, kurās vietās ir tas. Un attiecīgi pēc tam arī, teiksim, veicot pārbaudes, jeb šo te teritoriju apsakošanu, mēs varam arī attiecīgajos dzīvesvietās vērsties, ja nepieciešams, un pārbaudīt, vai tiešām tad cilvēkiem visi kārtībā. Vai jūs varat ieskicēt tīri no glābšanas darbu sarežģītības viedokļa, vai ir būtiska atšķirība no situācijas, kad jūs cilvēku evakuējat savā ziņā, nu varbūt mazliet preventīvi, ka teorētiski viņš tur vēl varētu palikt, bet drošības pēc evakuējat, un jau situācijā, kad tiešām burtiski ūdens jau smeļas mutē? Nu, tehniski tas neatšķirās ne ar ko, mēs izmantojam tos pašus tehniskos līdzekļus, kas mums ir. Tik vien, kad ūdens smeļas mutē, nu, tad cilvēks pats jau saprot, jā, nu, ka, diemžēl, nu, ir jāpamet šī te dzīves vieta, un mums tad ir vieglāk, teiksim, viņu arī pierunāt. Jā. Šajā brīdī, kad tā situācija ir mainīga, un cilvēks, iedzīvotājs saprot to, ka viņš vēl, nu, teiksim, var patvērties kaut kur ēkas augstākos stāvos, tad viņu ir grūtāk varbūt pierunāt, bet, kā jūs minēju, no tehniskā viedokļa mums, Pa lielam tas neko nemaina, cik tikai ja ūdens tas apjoms ir aplūšo teritoriju apjoms ir lielāks, tad ar peldlīdzekļiem mums varbūt jāmēro ir lielāki gabali, lai tiktu pie šiem iedzīvotājiem. Mēs pēdējā laikā ziņojam par to, ka ūdens līmenis krītas, bet tas ir lielā mērā saistīts arī ar to, ka no augštecas ūdens masa apiet dambi, proti tā neuzkrājas un varbūt tik daudz neapdraud pašu pilsētas aizsargu dambi, cik aplūdina teritorijas jau pirms tā. Kā jūs šajā saistībā plānojat savus darbus un attiecīgi resursu sadalījumu vai tiek pieļauts, ka varbūt jārēķinās ar plašākās teritorijās nepieciešamiem evakuācijas darbiem? Nu, teiksim tā, kā jūs minēju, mēs esam sagatavojuši un esam apzinājuši tos mūsu resursus, kas būtu nepieciešami, lai iesaistītos, ja darbos, ja tā situācija pasliktinās. Jā, jūs pareizi ieskicējāt to, ka šī situācija ir mainīga un salīdzinoši neprognozējama, ņemot vērā šo te vīžņu un ledus sablīvēšanos Lejtecē. Jebkurā gadījumā, kas attiecas uz dambi stiprības nostiprināšanas darbiem, par to vairāk kurē tad pašvaldība un speciālisti šajā jomā, kas tad nosaka, kāda ir šī te situācija ar dambi, tieksim tā, stiprību un tā tālāk. Bet arī vakar apsakojot šo te, piņemsim, sakas upes šos te ceļus, var redzēt tomēr to, ka šis ūdens, viņš pats atrod savu ceļu un pagaidām šis ceļš ir vairāk palienas labību lauki un tā. Un, nu, teiksim tā, pagaidām ūdens neizvēlās blīvi apdzīvotās vietas vai Jēkpils pilsētu, lai atrastu ceļu, apkārt ceļu tālāk uz Lejteci. Tā kā, nu, principā mēs esam apzinājuši savus resursus un saprotam, ja situācija pasliktināsies, mēs viņus ātri mobilizējam un turpinām. Izskatās, ka mums ir sakaru traucējumi nedaudz parādījušies. Lai gan, faktiski, Kolbērkungs, jūs esat ar mums, dzirdat, redzat, ja? Laikam ir mums drusku sakaru atjaunojušies. Jā, par tehnisko nodrošinājumu runājot, vai jūs varat mierīgi teikt, ka tiem darbiem, kurus pat labam nepieciešams veikt, jums tiešām pilnībā pietiek visa nodrošinājuma un nav tā, ka, ja būtu kaut kādi uzlabojumi, tad varētu vēl ātrāk, efektīvāk, labāk to paveikt? Nu, tā, vienmēr šo te novērtējumu par to, vai mums kas trūkst, vai ir vajadzīgs vairāk, to var tikai pateikt
tad, kad redzējis kaut ko tādu, ka tev tiešām ka tev tiešām kaut kas ir par maz. Uz šo brīdi, teiksim, ņemot vērā iepriekšējo pieredzi, nu, teiksim tā, mums ir šī te reģionālā pieeja tehnikas izvietojumam valstī, un šobrīd, tad, ja mēs, teiksim tā, būtu šī situācija sliktāka, mēs iesaistītu, protams, arī tehniku aprīkojumu un iespējas no citiem reģioniem, Vidzeme vai Kurzeme. Bet jebkurā gadījumā, protams, vienmēr var kaut ko uzlabot, bet, kā jau es teicu, tam tad ir vajadzīga, teiksim, šī te sliktā pieredze, lai saprastu, kas tad mums pietrūkst. Un šobrīd, teiksim, ņemot vērā starptautisko pieredzi, arī es gribētu teikt, ka mūsu dienesta gatavība tieši plūdu seku likvidācijai, nu, teiksim, ir salīdzinoši labā stāvoklī, un es domāju, ka mēs varētu tikt galā arī nopietnāk.